Atzīmējot Latvijas televīzijas 60. Gada dienu, turpinām sižetu sēriju, kurā ļaujam jums, skatītāji, ielūkoties mūsu un citu televīzijas kolēģu ikdienas darbā. Šodien par to, kā top daudzās Latvijas televīzijas ēterā skatāmās tiešraides, un stāsta Aneta Bērtule. Mani sauc Aneta Bērtule, un es Latvijas televīzijā strādāju nu jau 2 gadus. Un šajā laikā ir izdevies ne tikai ielūkoties, bet arī piedalīties televīzijas darbā arī ārpus ziņu dienestu. Un viens no tādiem svarīgiem sabiedriskās televīzijas uzdevumiem ir tiešraides no dažādiem kultūras un arī oficiāliem pasākumiem. Un viens no šādiem pasākumiem jau tradicionāli ir pirmā saimes sēde, kur deputāti nodod savu svinīgo zvērestu. Un tā arī šodien, tepat blakus saimai pārvietojamajā televīzijā, stacijā darbojas mani kolēģi, lai jūs, skatītāji, vairāku stundu garumā varētu vērot šo tiešraidi savos televīzijas ekrānos. Bet tagad uz mirkli palūkosimies, kā tas izskatās otra pusē ekrāna. Sveiki! Cerams, ka mums te arī pietiks vietas. Kā redzams, vietas PTS-os ir ļoti maz, cilvēku ir daudz, bet visvairāk šeit ir ekrānu. Priecētos ar trešā kamera atrast kaut kādu rakursiņu vēl savādāk, nav tikai koplāns. Vai pie pulca strādājot vispār sanāk arī to saturu uztvert, ko viņi tur? Nu, ir jāuztver, protams. Citādi jau tur nevar izsakot līdz arī tam, ko tu rādi. Kaut kādā tomēr teksta ritmiņā mēģina trāpīt, lai teikumu beigās pārpogā. Saimes sēde, laikam, nav pats dinamiskākais. Nav, tāpēc mēs tā varam parunāties. Kādos koncertos tas nebūtu iespējams. Tas Džeks jau ir kadrā, jau no sākuma. Madara, Madara, sākās jau tiešraidi. Mēs ejam uz zāli, jā? Pasaka paldies Puķu kungam. Šī intervija nebija plānota, ja mēs zinām, ka 12.00 mēs atsākam saimes sēdes tiešraidi, bet tā kā paziņa tehnisko pārtraukumu, Madara bija gatava uzreiz. Uzreiz jābūt ar ko aizpildīt ēteru. Jā. Tā ziņā, es domāju, Madara līdzīt ir perfekta saimes lietu pārzinātāja. Tas bija viens mirklis, ka viņa jau nākamo intervētāja dabūja klāt, jā. Un tikpat ātri nācās pateikt uzredzēt. Jā, bet tas tiešraides kaifs, jā. Un kamēr PTS-ā video signālu saņem, mēs dosimies pretētā kustības virzienam uz saimes sēdi. Šeit gan jāuzvedas pavisam klusi, jo te patais sienas tiek ierakstīta deputātu zvērestu, un arī operātoru darbā varam noraudzīties tikai ap stūri. Katrs no viņiem ir atbildīgs par savu zāles daļu, un viņiem austiņā režisori ik pa laikam norāda, kuru deputātu pievilku tuvāk. Un notikuma epicentrā vienmēr arī kāds mūsu cilvēks saimā, kā jau ierasts man kolēģi Madara līdzīgi, kur tūdaļ ziņos par pirmās sēdes beigām. Madara, saprot, tev tūlīt būs tiešraidi, vai tu vēl satraucies? Sekundīti, pagaidi. Es sarmīgi piedot nedzirdēju, ko tu man teici. Slieku, jā? Tāds pat bija, jā. Viņš tāds pat bija, jā. Viņš divi, viens, esam gaisā. Esam gaisā. Labdien, vēlreiz no saimes nama, kā mēs bijām liecinieki. Jā, sēdāt pārsteigumi ir sagādājas deputācijas vidums, divi no Latvijas reģionālajiem.